Svēto rakstu vārdi no pravieša Jesajas grāmatas 44. Nodaļas, kas pēc tradīcijas ir viens no šai nedēļai paredzētajiem lasījumiem. Visi, kas darina tēlus, ir niekalbi. Viņu dārgumi tiem neko nedod. Viņu liecinieki neko nav redzējuši, un tie nezina, ka paliks kaunā. Kas darinās dievus un lies tēlus, kuri nedod nekādu labumu, tie paši un viņu biedri tiks kaunā, un amatnieki tik cilvēki vien, lai tie visi sapulcējas un nostājas, tie visi bīsies un paliks kaunā. Kas pārtiek no pīšļiem, tas savu sirdi paļauj maldiem. Tas nevar pats sevi glābt, tas neteiks, vai ne meli man pie labās rokas. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kādēļ Kristus ir tik svarīgs? Kādēļ viņš ir mūsu ticības centrā? Kāpēc mēs ar viņa vārdu saistām tik lielu, tomēr šodienas cilvēkam varbūt bieži vien diezgan netveramu jēdzienu par dvēseles glābšanu? Kopš laikmeta, kad viņš dzīvoja, sludināja un atdeva savu dzīvību, lai uz visiem laikiem mainītu cilvēka pasauli, arī izpratne par šiem jautājumiem ir nemitīgi mainījusies un turpina mainīties. Gadsimtu gaitā daudzkārt ir zaudēti un no jauna atklāti veidi, kā izprast Dievu un, kas ir ļoti svarīgi, kā piedzīvot viņa klātbūtni, viņa darbu, viņa pieskārienu. Es esmu kungs, tavs Dievs, kas tevi izveda no Ēģiptes zemes, no vergu nama, lai tev nav citu Dievu bez manis. Netaisi sev tēlus un atveidus, ne no tā, kas debesīs augšā, ne no tā, kas uz zemes apakšā un ūdenī apakš zemes. Nezemojies tiem un nekalpo tiem, jo es, kungs, esmu greizsirdīgs Dievs, kas piemeklē tēvu vainas pie bērniem, līdz trešam un līdz ceturtam augumam, tiem, kas mani nīsta. Bet es daru žēlastību tūkstošiem, tiem, kas mani mīl, un tiem, kas tur manus baušļus. Šie tādi diezgan bezkompromisa un asie vārdi ir vārdi, ar ko sākas bauslības, Dieva cilvēkam doto likumu pārstāsts vecajā derībā. Atceraties, Mozus saņēma šo vēstījumu no Dieva Horeba kalnā, jeb Sinajā. Tas bija pirmais likums, kas būtībā ir visu cilvēka un Dieva attiecību garīgais pamats. Un tomēr mums ir jāņem vērā, ka šis ir Dieva atklāsmes pats aizsākums, un atklāsmē vienmēr ir divi. Viens ir tas, kurš vai kas atklājas, un otrs ir tas, kurš saņem piedzīvo šo atklāsmi. Un tas tā ir vērojams ne tikai vēsturē, ne tikai skatoties uz šo notikumu toreiz, kā tas pamazām attīstījās, kā Dieva likums nonāca pie cilvēka, kā tas sāka dzīvot un darboties cilvēku vidū. Bet tas attiecās arī patiesībā uz katra personisko ceļu. Veids, kā tu saņem atklāsmi. Lai cik pilnīgs būtu Dievs, kas atklājas, viņa balss, ko cilvēks saklausa, vienmēr būs gājusi cauri šī paša cilvēka dvēseles labirintam, apziņai, priekšstatu, sistēmai, vērtēta caur viņa paša pieredzi. Kristiešu pasaules uzskata centrālā tēma ir, ka
Kristū, Jēzū no Nāceretes, ir redzama visa Dieva būtība, personība, ja tā var teikt, Dieva daba, attieksme pret cilvēku. Visa Dieva pilnība ir iemājojusi šajā cilvēkā, kā raksta Pāvils. Ārpus tā, kas ir Kristus, par Dievu patiesībā nav iespējams pateikt neko. Un tad rodas jautājums, kā tad saprast šo agrīno atklāsmi, kur Dievs raksturots kā greizsirdīgs un bargs, kā tāds, kas pat dusmās iznīcina savus pretiniekus. Un cilvēks šajā izpratnē var aiziet divos pretējos virzienos. Viens ir tāds, ka pilnīgi skaidrs, Dievs ir labs pret paklausīgajiem. Tiem viņš ir Kristus un glābējs, bet viņš ir nežēlīgs un bargs pret tiem, kas viņu nīst. Patiesībā tekstā ir lietots tāds mazliet plašāks vārds, nevis nīst, bet tas ietver arī nozīmi nemīl vai ir vienaldzīgs. Un attiecīgi šī divējāda attieksme ir Dieva paša, daba un būtība. Tā mēs varam izprast vienā veidā šo lietu. Otrs ceļš ir uzticēties rakstiem, kas vēsta par šo Dieva pilnīgo atklāsmi Kristū. Un tā saka, Dievs ir mīlestība, Dievs ir dāsns un žēlastības pilns pret šo pasauli. Dievs veido savu valstību, Dievs ir glābējis ikvienam. Bet tad, ko šajā otrajā gadījumā mums iesākt ar visām tām daudzajām rakstu vietām, kas runā par bargo, dusmīgo Dievu? Un atkal ir divi ceļi. Pirmais ir ļaut savam priekšstatam sašķelties. Patiesībā aiziet pa to pašu pirmo ceļu. Dievs ir viens pret pareizajiem, jeb savējiem, piemēram, kristiešiem vai kā citādi labajiem. Un pilnīgi cits pret svešajiem, citādajiem, nepareizajiem. Un tas nozīmē, mēs atkal meklējam atbildi ārpus sevis, tajos citos. Bet otrs ceļš ir meklēt sevī. Ja es zinu, ticu un apliecinu, ka Dievs ir mīlestība, dzīvība, gaisma, kurā nav nekādas tumsības, tad kas rada manī priekšstatu? Kas liek man sadzirdēt šo sašķeltību? Kas rada šo tumsu? Citiem vārdiem, vai nu no Dieva ir gan gaisma, gan tumsa, vai tomēr Dievs ir gaisma, bet tumsa, vai varbūt aklums, ir manī pašā. Piemērs ar skarbo pirmo bausli varbūt ir mazliet raupš. Tas ļoti uzskatāmi vedina tieši uz domu par Dieva pašu dabu kā tādu divdaļīgu vai sašķeltu, tiesājošu. Proti, it kā provocēja attiecināt cilvēka paša sašķelto redzējumu, dalījumu savējos, svešajos, labajos, sliktajos, attiecināt to uz Dievu. No citas puses, tas tomēr ir izaicinājums cilvēkam. Un man varbūt jāpieskarās jēdzienam no diviem svešvārdiem, ko nelabprāt daru, bet tas jēdziens ir kognitīvā disonance. Proti apziņas nesaskanīgums. Un ar to apzīmē situāciju, ka vienā cilvēkā, vienā apziņā iemājo divi
pretēji viens otru izslēdzošu priekšstati. Un tas rada stresu, tas rada disonansi, nesaskaņas sajūtu. Un cilvēks tiecās šo kaut kādā veidā risināt. Risinājumi ir visai dažādi. Viens veids ir kaut ko vienu noliekt, otru izcelt. Otrs veids ir kļūt aklam pret šo nesaskaņu, runāt pretējas lietas un neredzēt, ka tu esi nesaskaņā. Bet cita lieta, cita iespēja ir sadzirdēt to, ka kaut kas nesaskan. Un mēģināt saprast, ko es vēl nezinu, ko es vēl neredzu, ko es vēl nesaprotu. Kas ir lielā kopējā bilde, kura varbūt izskaidro šo manu neizpratni, šo manu priekšstatu par nesaskanīgām lietām. Un šajā veidā mūsu šī vakara lasījums Jesajas grāmatā ir it kā mazliet savādāks, atšķirīgs no šī pirmā baušļa skarbuma, ko es citēju sākumā. Tāpat kā pirmais bauslis, tas ir, tas runā par elku pielūkšanu jeb citiem dieviem. Tātad pravietis runā mazliet savādāk. No vienas puses, iedziļinoties mūsu Bībeles tulkojuma tekstā, gan var pamanīt to pašu cilvēcisko vēlmi, kā saka, aizvilkt deķīti atkal uz tiesājošo, moralizējošo pusi. Un es tūlīt paskaidrošu, kā. Bet no otras puses, šī rakstu vieta labi parāda patieso stāvokli. Proti, ļaujot saskatīt, kas ir gaismas avots un kur rodas tumsa. Bet cilvēcisko vēlmi tiesāt, šajā gadījumā tos, par ko runāja pravietis, parāda, piemēram, šāda niansīte. Mēs savā tulkojumā lasām, visi, kas darina tēlus, ir niekalbi. Taču vārds, ko patiesībā šeit ir lietojis pravietis, ir nevis kāda niekalbi. Viņš saka, tukšums vai tukšība. Tas pats vārds, kas radīšanas stāsta pašā sākumā, vēsta, ka iesākumā zeme bija tukša un neiztaisīta. Ja atceraties šos vārdus. Šis vārds senebreju valodā norāda uz tukšumu, bet arī uz haosu un arī uz apjukumu. Nezinu, kā jums, bet manā uztverē niekalbis ir tāds, kurš kaut ko niekojas, muļķojas, nav nopietnas. Tas izklausās tā, it kā kāds viszinis diezgan augstprātīgi norādīt uz citu cilvēku muļķību vai nenopietnību. Turpretī haotisks tukšums ir daudz nopietnāka lieta. Un tā nav vienkārši aušība, bet gan cilvēka visbiežāk neapzināts stāvoklis. Un norāda uz to, nebūt vairs neskan augstprātīgi vai vērtējoši, drīzāk līdzjūtīgi. Ja šajā vietā ar pravieša muti runā Dievs, tad tas vairs neskan kā bargs nosodījums un drauc sodīt ne tikai pārkāpēju, bet vēl arī nākamās paudzes vienkārši par kāda likuma pārkāpšanu. Rodas sajūta nevairs par tiesājošu, bet par līdzjūtīgu Dievu. Un šīs rindas, šie vārdi par niekalbiem, tad skanētu drīzāk šādi. Tie, kas darina tēlus, ir tukšuma pārņēmti un apjukuši. Viņi iekāro tie dārgumi, tiem nedod neko. Vēlreiz. Es šajā gadījumā gribu norādīt uz to, ka pat tulkojot Bībeles tekstus, mūsu laikmeta cilvēks tik viegli izvēlas vārdus, kas rakstu nozīmi sašaurina un tiec
paust tiesājošu attieksmi. Tikmēr oriģināla teksta valoda šajā gadījumā ļoti smalki un niansēti norāda uz to, kā patiesībā ir savietojami šie pretrunīgie priekšstati par Dieva dabu un atklāja cilvēka dvēseles problemātikas patiesos dziļumus. Šodien taču neviens laikam neizgatavo sev kādus dievus no koka vai metāla, neliek tos goda vietā un nenēsā apkārt kā talismans, piedēvējot tiem maģiskas spējas. Tā bija dzīves īstenība praviešu Jesajas laikā, pirms vairāk nekā 2,5 tūkstošiem gadu. Tomēr norāda uz tukšumu, apjukumu, haosu. Mūsu laikmetā iespējams ir pat vēl nozīmīgāka. Tieši tāpēc, ka tāda klasiska, uzskatāma elku kalpība, kāda aprakstīta senajos tekstos, īsti nav vērojama, vai ne? Varētu sacīt, tukšums ir rūpīgi nomaskējies. Citstarp, apustuls Pāvils otrajā vēstulē korintiešiem raksta zīmīgus vārdus, kuros, es domāju, ir apslēpts tieši šis norādījums. Viņš raksta, ja arī mūsu evaņģēlijs ir apslēpts, tad tiem, kas iet pazušanā, kuriem šā laikmeta Dievs darīs aklu neticīgo prātu, ka viņi nespēj saskatīt Dieva attēla, Kristus, godības evaņģēlijas spožumu. Es gribu teikt, ka tukšums šādā izpratnē nav nosodošs apzīmējums. Šī tukšuma būtība ir atrautība no savas īstās patības, no tiem saviem dziļumiem, kas spētu apzināties saikni ar visu esošo un ar to, kas ir vēl aiz esības robežām. No dziļumiem, kuros ir atskaites punkts tam, lai cilvēks būtu vispār spējīgs ieraudzīt sevi no malas, plašākā kontekstā, neslēpjoties un nevairoties arī no tā, kas ir salausts, sabojājies vai ievainots. Mēs ik viens nesam sevi ievainojumus, sāpes, bailes. Tā šajā pasaulē ir mūsu esamības daļa, tomēr sāpīga. Un tāpēc mēs neapzināti daudz ko no tā noslēpjam, nospiežam, kaut kur aprokam, paslēpjot ne tikai no citiem, bet pats galvenais un visbiežāk arī no sevis. Mūsu apzinātā daļa, un es to saukšu par viltus patību vai ego, ir ļoti rūpīgs sargs. Visiem spēkiem cenšoties mūs pasargāt no sāpēm. Un tomēr šī rūpīgi noslēptā, neredzamā daļa dvēseles dziļumos izveido tukšumu. Līdzīgi kā purva ugunsgrēkā, zem it kā neskārtas virsmas, veidojas izdeguši, kvēlojoši tukšumi, kuros var iebrukt. Un mūsu ego, mūsu personība, ja vēlaties, ir tā konstruēta un darbojas tā, lai mūs pasargātu, būvējot pāri šiem tukšumiem laipas,
tiltiņus, kaut kādus aizslietņus, kaut kādas konstrukcijas. Ja kaut kur ir apslēptas bailes no nāves un vecuma, mēs aizraujamies ar, piemēram, kādu jaunības kultu, ar pilnīgi sabiedrisku apsēstību, ar jaunību, piemēram. Vai bailes un izjūta par to, ka dzīve ir bezjēdzīga. Tu cīnies, bet kam tas viss? Un bieži vien šī bezjēdzības sajūta aizpildās nevis atrodot ceļu, nevis atrodot ceļu pie sevis un pie Dieva atspulga sevī, aizpildot šo tukšumu, bet vienkārši konstruējot kādu mākslīgu jēgu, kādu mākslīgu priekšstatu. Par to, kas ir svarīgi, kas nav svarīgi, veidojot vērtības, kurām pamats ir varbūt vienīgi tas, ka mēs to viens otram savstarpēji stāstām un uzturam. Vai, piemēram, tāda aizsardzība, kā bailes pašam no savas nevērtības, un tās var izpausties, piemēram, citu pazemināšanā, tiesāšanā, zemākā vērtējumā citiem. Un nevis kādas augstprātības dēļ, bet vēloties sevi pasargāt no iebrukšanas šajā pazemes tukšumā. Kad pravietis runā par elkiem, es domāju, viņš runā tieši par šo, par to, ka cilvēks meklē savu pamatu, savu būtību, jēgu, brīvību no bailēm, tur, kur to nevar atrast. Viņš liek savas cerības uz to, kas nevar glābt. Mārtiņš Luters ir trāpīgi teicis, tavs Dievs ir tas, uz ko tu ceri un paļaujies, un no kā tu sagaidi visus labumus. Un tas var būt jebkas. Tas var būt lietas. Tas var būt izturēšanās veids. Tas var būt atkarības. Tas var būt kādas neveselīgas attiecības. Un to visu mēs varam apzīmēt ar vārdu elki. Kā tie, kas nedzird un nepalīdz. Es teikšu tā, ka pat ticēšanu Kristum ir iespējams padarīt par elgdievību. Nevis caur to meklējot ceļu pie savas dvēseles dzīlēm, pie Dieva, bet izmantojot to kā vēl vienu tiltiņu un laipiņu pāri tukšumam. Un tad tas neved ne pie kā laba. Tas atkal ved pie tā paša, pie līdzcilvēku tiesāšanas, pie pasaules dalīšanas labajos un sliktajos, savējos un svešajos. To apzinoties, rodas jautājums, ko tad darīt, kā rīkoties? Un man ir varbūt daži padomi vai ieteikumi. Un es teiktu tā, viena lieta, ko noteikti var darīt, ir lasīt. Lasīt to garīgo tekstu. Kas ir kļuvis par mūsu rietumu civilizācijas un kultūras pamatu, bet tik bieži šajos laikos ir pārprasts. Un katru reizi, saskaroties ar rakstu pretrunīgumu vai to, ko es nesaprotu par Dievu, atbildi meklēt vispirms sevī, savā redzējumā,
Katru reizi, kad rodas sajūta par Dieva skarbumu un bardzību, lūkoties uz Kristu, Jēzu no Nāceretes. Un ja kāds runā un stāsta par atriebīgu, bargu Dievu, uzreiz saki sev vārdus Kristus atriebība. Viņu kaut nedaudz iepazinušam cilvēkam uzreiz kļūst skaidrs, tas nav iespējams. Tātad jēdziens atriebīgs vai greizsirdīgs Dievs nerunā par Dievu. Tas runā par cilvēka izpratni par Dievu. Tas runā par kaut ko tevī pašā. Ko vēl darīt? Lūgt un klausīties klusumā. Apzināti atvēlēt tam laiku. To darīt. Vēl cita lieta. Vienmēr atcerēties. Mans priekšstats par sevi visdrīzāk ir diezgan tāls no manas īstās dabas, no manas īstās patības. Kā raksta Jesaja, atkal mazliet precizējot tulkojumu, viņi paši ir sev liecinieki, viņi neredz un nezin, ka paliks kaunā. Viņš to saka par šiem pašiem elku taisītājiem. Un viņš runā par to, ka šiem cilvēkiem nav plašāka konteksta, nav redzējuma. Viņi kaut ko dara, cenšoties paļauties paši uz sevi, un paši to neredz, un paši to nespēj saprast. Lasījums noslēdzās ar vārdiem, kas pārtiek no pīšļiem, tas savu sirdi paļauj maldiem. Tas nevar pats sevi glābt, tas neteiks, vai nemeli man pie labās rokas. Tātad vēl viens norādījums tieši par to, ka cilvēks pirmkārt pats pret sevi ir neglābjami, akls. Mēs daudz labāk saskatām kādas lietas citos cilvēkos, mēs pat spējam dot padomus. Un mums liekas, ka mēs tos dodam no tādas veselīgas un labas pozīcijas. Bet visbiežāk patiesība ir tāda, ka mēs paši neredzam to, kas notiek ar mums. Vēl viena lieta, kā likt lietā šo, kā es teicu, kognitīvo disonansi, kā šo pretrunu šķietamo par to, kāds ir Dievs, ir izaicināt sevi, mācoties piedošanu un iecietību. Un vispirmām kārtām apzināties to, kas ir sevī, tos trūkumus, tās nepilnības, tās sāpes, un piedot sev. Pirmkārt, piedot pašam sev. Jo Dievs ir piedevis visiem, visu. Šo piedošanu satvert, tā ir atslēga. Saprast, vēl viena lieta ir saprast un iedziļināties tajā, kas ir garīgo meklējumu, garīgā ceļa būtība. Un tā ir iegūt spēju redzēt sevi no malas. Ieraudzīt sevi plašākā, lielākā kontekstā, saiknē ar citiem cilvēkiem un ar visu pasauli. Vēl viena praktiska lieta, ko var cilvēks darīt sevis labā, ir klausīties emocionālu dzīvu mūziku. Patiešām, tikpat kā meditēt, tikpat kā lūgt, un ieklausīties klusumā, tikpat svarīgi ir ļaut savai sirdī atdzerties, piemēram, mūzikā, kurā ir likts iekšā garīgs lādiņš,
garīga spriedze un īstas dzīves emocijas. Bet Kristus mums ir svarīgs kā mēraukla, kā tas drošais pamats, lai iepretīm Dievam varētu novērtēt sevi, savus priekšstatus par pasauli un par to, kas ir aiz pasaules. Tas, ko Dievs viņā ir paveicis, ir kā garantija, kā drošība mums par neierobežotas piedošanas iespēju. Un tā ir drošība par to, ka Dievs ir bezgalīgi labs un viņa būtība ir mīlestība. Amen.